Bet, protams, demografisks jautājums ir nopiens un viņu jārisina. Nu, pret to, protams, neviens nav. Jautājums, ka kādiem līdzekļiem un no kurienes tos līdzekļus paņemt. Labklājības ministrs Uldis Augulis nācis klajā ar priekšlikumu samazināt bērna kopšanas atvaļinājumu par pusgadu. Tātad no līdzšinējā pusotra gada līdz gadam. Pēc ministra domām tas ļautu vecākiem ātrāk atgriezties darba tirgū, turklāt Latvija ir viena no nedaudzajām valstīm, kur vispār ir tik garš bērna kopšanas atvaļinājums. Savukārt oponenti piesauc jau tā slikto demografisko situāciju, kurai bērna kopšanas atvaļinājuma samazināšana varētu nākt par sliktu. Lielais jautājums – cik ilgam jābūt bērna kopšanas atvaļinājumam? Nu, precīzi nemāku pateikt, cik garam jābūt bērnu kopšanas atvaļinājumam, nu, tur jābūt speciālistam, jā. Kaut, ja es pareizi atceros, tad pēc Eiropas noteikumiem minimālais termiņš ir 4 mēneši, jā, ka, nu, mums pusotra gada tas ir daudz vairāk. Bet ne tas ir galvenais. Galvenais, es domāju, ir tas, ka mums naudas ir, nu, tik daudz, cik viņas ir, jā. Līdz ar to, protams, jā, demografiskie jautājumi, bērnu audzināšanas jautājumi ir svarīgi, bet pasakiet man, kuri tad nav svarīgi. Jā. Nu, cik es saprotu, nu, vairāk vai mazāk naudas pietrūks gandrīz ka visur. Jā. Tikpat nopietns varētu būt jautājums pa izglītību, tikpat jautājums pa medicīnas, kas saka, pakalpojumi varētu būt. Es kaut kā gaidu vairāk publiskas diskusijas tādā formātā, ja, kā, ja kaut kam pietrūkst naudas, ja, tad nekoncentrēties uz to, kā pietrūkst šitai nozarei vai šitām lietām vai tādai apkopšanai. Ja. Nu, tādā variantā, nu kā, nu, nu iznāks tā gala rezultāta, un mēs jau tuvu esam tam, ka kurš vairāk un skaļāk kliedz, tam gala rezultātā, ka sāk arī valdības piesta izdalīt tos līdzekļus, jā. Avotu nav tik daudz, vai kādam atņemt, vai nopelnīt, jā. Nu, atņemt varbūt rūpjas skan, jā, bet, nu, teiksim tā. Varbūt mēs tomēr sākām runāt par to, kur mēs varam ekonomēt, jā, un kā mēs varam nopelnīt. Nu, tam ir, kas saka, racionāls iemesls, jā, tad tiešām var, bet vienkārši runāt, ka šeit ir maz, jā, nu, tas, es atvainos, nav racionāli, jā. Tad jāatbild uz jautājumu, kam te ir par daudz, tad paņemam no turienes, vai nopelnīsim vairāk. Nu, tā mēs arī ne tikai šito, bet arī daudz jautājumus varam atrisināt. Bet, protams, demografisks jautājums ir nopiens un viņu jārisina. Nu, pret to, protams, neviens nav. Jautājums, ka kādiem līdzekļiem un no kurienes tos līdzekļus paņem. Iesaistīts. Izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.